Re, viss ēters ir te! Āzijas mākslas kolekciju Mākslas muzejā Rīgas Birži sāka veidot 2008. Gadā. Muzejs glabāja unikālu indonēziešu prinča, pirmā Eiropā izglītotā mākslinieka Radena Saleha gleznu. Bet Indonēzijas mākslas priekšmeti bija tikai redzēti citos pasaules muzejos. Un toreizējā ārzemju mākslas muzeja pārstāvi devās uz Indonēziju. Mēs ierodamies ar mūsu vadītāju Daigu Upinieci Džakdžakartas sultanātā. Mums ir pieņemšana pie sultāna kundzes. Un mēs viņai rādām lielu skaistu mūsu muzeja izdevumu katalogu, kur viņa arī pirmoreiz ieraug šo te vienīgo Eiropā izglītoto mākslinieku Radenu Salahu. Kad Mākslas muzeja Rīgas bieži atvēra, šeit ieradās no Džakdžakartas, mūsu kolēģis, muzeja vadītājs un arī sultāna ģimenes pārstāvis Tomas Hanianogoro. Un aizbraucot prom, viņš pie viesnīcas vienkārši iedeva tādu plastmasas maisu, ielika rokās un teica, tas paliek jums. Un mēs atnesām uz muzeju un tur bija šīs atklāšanas tērps, tradicionālais ar visām batikām un arī iekšā bija šis nazis krists. Un ja šādu nāzi atstāju, tas nozīmē, es aizbraucu, mana sirds paliek pie jums. Daudz pasaules muzeja kolekcijas iespējams izveidot tikai tad, ja notiek savstarpēja kultūras apmaiņa. Un muzeja saņem arī dāvinājums. Arī šajā reizē Indonēzijas parlamenta delegācija ar lepnumu uzdāvinājas 17. Gadsimta tradicionālo keris vai kris asimetrisko dunci. Kris ir varonības simbols. To izgatavoja mūsu meistari. Damaskas tērauda asmeni rotāja ar rakstiem, un koka ietvera baltā krāsa simbolizē nažanāsētāja gaišo auru. Tas tiek uzskatīts par vairāk nekā vienkāršu militāru ierodzi. Tas ir burtiski piesātināts ar mistiskiem simboliem, kas kopš seniem laikiem piešķirtam maģiskas spējas. Muzeja sadarbībā nav liela un nav maza dāvana. Pats process ir ārkārtīgi nozīmīgs, jo šī kultūras apmaiņa jau ir tā, kas uztur mūsos interesi par citiem reģioniem, par vēlmi kaut kur doties un izzināt šīs svešās zemes kultūru. Muzejā Rīgas Birža Āzijas mākslas kolekcijā varēs aplūkot arī citus Indonēzijas jaunākos dāvinājumus. 21. Gadsimta tekstīlijas un Gunungan jeb javiešu kosmisko kalnu no indonēziešu tradicionālā leļu teātra. Ilze Strenga, Igors Stāds, Latvijas televīzija.